Re! Viss ēters ir te! Uzstāšanās Ventspils koncertzālē Latvija komponistam un mūziķim Raimondam Tigulam ir īpaši satraucoša un nozīmīga. Savulaik mācījies Ventspils mūzikas vidusskolā, bet kurzemniecisko mentalitāti un augstas prasības pret sevi un citiem spodrinājis Tālus pusē. Klavieris ir Raimonda Tiguļa mīļākais instruments un instruments, ko viņš ir visvairāk spēlējis, neskatoties uz to, ka viņš ir apguvis arī citus instrumentus. Jubilejas svinības Raimondam nav raksturīgas, un uz šiem jubilejas koncertiem viņi rosinājuši tikai un vienīgi draugi. Muzicēt jubilejas koncertā Raimonds uzrunāja savus draugus. Kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri, Valsts akadēmisko kori Latvija, Rīgas doma zēnu kori, komponista opusus atskaņoja Iveta Apkalna, diriģentu Mārtiņa Klišāna un Māra Sirmā vadībā. Viņš ir tāds knīpstāņu. Viņš savus darbus mēdz ķidāt un pārķidāt un šaubīties un pielabot un piefrizēt. Es vienmēr viņu apbrīnoju. Es tiešām nezinu, otru cilvēkam būtu tik ārkārtīgi tīri izlaizīt mašīnu kā viņam. Un viņš, teiksim, ir kaut kādas lietas, viņam ir ļoti svarīgi, lai viņam patiešām tas būtu labākais. Kas man sagādā tiešām lielu gandarījumu, tas, ka es sēžu savā darba istabā un kad es sajūtu to brīdi, kad ir kaut kas noticis. Pēc katra mana skaņdarba ir kāds mans senču stāsts, un es domāju, ka šie vecvecāki un vecāki stāsti man ir iedvesmojuši uz šiem skaņdarbiem. Un es domāju, ka katrs latvietis sajūt to emociju gammu, ko es esmu ielicis mūzikā. Viņš ir jaudīgs savā vienkāršībā, jo tā vienkāršība ir ārkārtīgi spēcīga. Katra nots patiesībā ir jaudas pilna, enerģijas pilna, un man liekas, viņai ir tas apslēptais spēks. Caur kā tādu vienkāršību, caur tādu pat ļoti elementāru skaidrību, tīrību, viņš spēja nonākt pie ārkārtīgi kaut kāda ļoti latviska koda. Lai daudz radošas idejas koncertiem Tikuļkalnā un nākamā gada dziesmu svētkos, laba vēlējumiem pievienojas arī Līga Gaigalunūks Burjāns, Latvijas televīzija.